Latvijā liels satraukums, jo nu, sadales tīklus pacēla masīvi tarifus. Un nu, tagad tam visam vēl kā kronis virsū no skapja iznāca sadales tīkla valdes pārstāvi un teica, ka nu, labāk tos procentus nereiķināt. Jā, un, nu, viņai tā alga ir tāda, ka viņai tiešām nav ko reiķināt procentus, jo nu, alga viņai ir, es citēšu vienkārši šeit jauns.lv rakstu, astronomiska. Bet, nu, manuprāt, viņa jau pareizi darīja šitā sakot, jo dienas beigās vēlētāji jau šito pasūtīja. Ja? Tieši pirms pagājušajām saimes vēlēšanām Latvija piedzīvoja vienas no augstākajākiem elektrības rēķiniem, kāda ir jebkad piedzīvot. Un, nu, šis kāpums, protams, bija saistīts ar kara darbību Ukrainā un pret Krieviju noteiktajām sankcijām. Bet daudz kur citur Eiropā elektrības izmaksas nekāpa tik augsti. Un Latvijā viņas kāpa tik augsti tāpēc, jo ilgu gadu garumā tika veicināta energoresursu atkarība no Krievijas. Etablētie politiskie spēki kā Vienotība, Nacionālā apvienība un ZZS esot dažādās valdībās ilgstoši veicināja Latvijas atkarību energoresursu ziņā no Krievijas un tā rezultātā mēs piedzīvojam ļoti strauju kāpumu elektrības izmaksām un tik un tā cilvēki gāja čakli uz urnām un apbalvoja šos politiskos spēkus, kuri iestrēba šīs augstās elektrības izmaksas. Citās Eiropas valstīs kāpums nebija tik skarbs. Un būtu no šo politisko spēku puses pilnīgi neloģiski tagad kaut ko mainīt un kaut kādā līmenī iestāties pa samērīgām elektrības un nu, sadales tīkla izmaksām. Pilnīgi bezjēdzīgi, jo tieši tad, kad bija milzīgs kāpums, cilvēki gāja un teica, jā, forši turpināt šito kursu, tas ir labs kurs, jūs tā labi darījāt. Ja šī uzvedība tiek aktīvi atbalvota, ja vēlētāji šo uzvedību reāli novērtē un par viņu aktīvi nobalso pie balsošanas urnas, tad jau tā vajag turpināt. Pirms tam arī bija nu, tāda lieta ar valsts akciju sabiedrību valdēm, ja? Tas fenomens, ka šo valžu locekļi saņem ļoti lielas algas, kuras bieži vien pat ir lielākas kā ministra prezidenta auga, nav nekas jauns. Tas jau ir ilgus gadus iestaigāts variants, tur pilnīgi nekādu pārsteigumu nav. Un tieši COVID-19 pandēmijas laikā valsts iepumpēja milzīgus finansiālos resursus Air Baltica. Tas gan Air Baltica valdes priekšādātiem neliedza saņemt kolosālu atalgojumu par savu darbu valdē. Un nu, cilvēkiem tas likās pieņemam. Protams, tagad internetā vienmēr būs kaut kāda minoritāte. Kaut kāds 0,1% no Latvijas iedzīvotājiem, kuri būs sašutuši. Kuri ar rīkšķīt uz augšu atzīmēs kaut kādus kritiskos komentārus, kuri paši izpaudīs savu viedokli. Jā. Bet, nu, pat paņemot šo jauns.lv rakstu, un paņemot tos vispopulārākos komentārus, saskaitot īkšķīšus uz augstu šo skaitu, faktiski nākas secināt, ka nu, tā summa ir nenozīmīga uz to daudzo balsotāju fona, kuri nobalsoja piemēram pa jauno vienotību pagājušajās vēlēšanās vai pa nacionālo apvienību. Jā, tas skaits ir nenozīmīgs, tā ir tāda maza minoritāte, kura nu, faktiski var bišķiņ pavārīties, bet
kurai diez vai būs ietekme. Un manuprāt, arī kaut kādi aicinājumi doties uz protestiem pret šāda veida politiku ir, nu, kā sauciens tūkstnesī. Ja? Varbūt kāds neliels cilvēku skaits salasīsies, bet šis cilvēku skaits būs samērā nenozīmīgs pretī tām milzīgajām masām, kurām šādi sadārdzinājumi patīk. Es pat domāju, ka varētu vēl vairāk sadārdzināt. Ja? Tur tikai vienā kategorijā bija kāpums pa 1000%. Bet ļoti daudzās jaudu kategorijās kāpums ir zem 1000%. Un ja mēs paskatāmies uz Air Baltic valdes priekšēdētāju augu, tad mums nāk secināt, ka arī sadales tīklā ir vēl milzīgs potenciāls pacelt augs. Tā kā, nu, šos tarifus taču varētu vēl mierīgi celt uz augšu un valdes locekļiem algas paaugstināt, jo, nu, tai izšķirošai cilvēku masai, tai balsotāju majoritātei tas patīk. Tā kā, noslēgumā man jāsaka, šis atzārdzinājums ir vienkārši vēlētāji pasūtīts, un sadārdzinājumi, manuprāt, turpināsies. Kaut kāds satraukums un sašutums par to ir mazas minoritātes vaidēšana, kura ātri vien tiks aizmirst. Paldies, ka skatījāties!